redzēsiet ātri izklāt ceciņu, tūlīt dzimšanas dienu draudz vai jāstājas pārstu, tad tu pat uz stūrīšu. Jūs tā nevis nesviniet līgu. Sakat, lūdzu, ir mirklītis, varat palūgt palīdzēt izklāt ceciņu? Tu patās. Jā? Jā, paldies, mīļš. Kā līgo svētkiem gatavojieties? Es parasti zinu visu par tiem papardu ziediem runā, kā tev ir izdevies atrast? Nope. Nē, man arī nē. Varbūt meklējam kopā šogad? Es, nu, vispār es brīnos par tiem papardu ziediem, tā saka. Jūs esat atradzi kādreiz pagājušajā gadā sanāca? Nē. O jūs tevis tā nemeklējat, jums neinteresē? Nē. Jā, un visi parasti jāņos par tiem papardu ziediem runā. Jums kādreiz ir izdevies atrast? Papardu ziedi nav. Kā neziet, bet visi tā runā par to meklēšanu. Es arī kādreiz gribētu atrast. Jūs negribētu ar mani kopā sameklēt to papardu ziedu? Visu par to papardu ziedu? Jā, es negribētu matrast iespējams, bet... Jums nav sanācis? Nē, pagājušajā. Citus gadus nav? Man arī nav sanācis. Varbūt mēs nepareiz meklējam? Varbūt mēs meklējam viens otru? Iespējams. Varbūt tad meklējam kopā šogad? Labi, idejam. Jā? Ā, draugu varbūt arī? Ņemam līdzi. Tie nē, neuzbūtiem vispār, bet visi taču tā par to papardu ziedu. Tāpēc, ziniet, man tie 50 gadi jau... Nu, kas tad tāpēc vairs nevar meklēt? O, jums ir bērni? Jā. O, cik tad jums ir? Man ir viņi 7. Ā, bet tas jau netraucē taču meklēt papardu ziedu, pareizi? Esam dažādi, pārāk dažādi. Jā, es nezinu. Nu, kā man tam arī bišķi iepazīt cilvēku? Tev patīk bišķi, jā, nu... Man tie, nu labi, nu neko, skaidrs. Bet šogad tā kā ar mani negribētu kopā meklēt? Nē? Žēl, jūs ar mani negribētu meklēt šogad. Es tā saprotu pēc jūsu, jā. Varbūt, ka tu ir kaut kāds draugs, kurš būtu gatavs šogad? Šogad tieši. Meklēt, jā. Labi. Es zinu, kāds te pierasīšu? Nu? Nora Līgo. Nora Līgo? Tieši tā, ne, vai Nora Ziedz? Pats nē, tagad nē. Bet tāpēc, ka varbūt tu tieši neļaujies spontānām idejām, ja tā ir tava problēma. Jo man dzīvoklī tāpat kapu tāpā zied papardus, un tad es pēc skatos zied vai nezied. Pagājušajos jāņos nesanāca atrast. Jūs tā kā šogad būtu ar mieru meklēt ar mani kopā? Jep. Jep. Labi. Labi. Jūs tā vienkārši, jūs tā... Brīvi piekrītat, ja, šādam piedāvājumam? Nu, kāpēc nē? Man jau gadus, nu, ko zaudētos?